tieši tā, jā. Nu ko, tātad uzmanību startam, Vainis Žulis, Māris Ločmelis, Laurīts Diržinīgs, Jānis Spīģis un Vladimīrs Kiškornā. Kiškornā ir pilnpēcīgs BMW pārliecinoši aizbrauc līderpozīcijā. Jānis Spīģis šorīt izvirzījies otrajā vietā. Jānis Spīģis un Māris Ločmelis, divas baltās Peugeot automašīnas, Jānim 206. modelis un 207. Abi brauc šorīt blakus, bet Spīģim ir iekšmala. Spīģim iekšmala un Māris Ločmelis tagad labi saprot, mēģina sakrustāt trajektoriju. Latviešiem, divi lietuvieši šobrīd vēl aizmugurē. Diržinīgs klāvēja pie Māra Ločmeļa. Spīķis to atkal par apmelēm. Ilgi nav braucis. Šobrīd Kiškornā ir vadībā, Vainis Žulis ir otrais un Māris Ločmelis ar Kiškornā un priekšējā buferi ir trešajā vietā. Opcija dramatiski. Jānis Spīģis nokļūdījās un uz ārmālu izslīdēja, otrā arī prasas malā izskatās, ka mašīnai. Māris Ločmelis sabremzējās noslēmē mašīnu, turpinās braucienu. Viens automašīna konkurencē. Motoru, jo vadības mašīna atgriežas starta taisnē. Tālāk braucinā Aldis Viņi jautri iet, kā tas starta taisnē, ka viņš momentāli izcīnīja pārsvaru pārējiem konkurēļiem. Tātad trīs mašīnas vēl baigāt kādā. Diržinīgs arī atcīmredzot pameta trasi, uzstājies droši vien ātrāk un nebet pusās defekta dēļ, jo bišķiņ tagad pabraukt no var. Māris Ločmelis ir pamēģis ārtīt savas mašīnas burkā un buferis ir palicis galā. Mazliet viņa atviegla, Māris Ločmelis savu automašīnu araujot bunkari, tas tā. Šajā braucienā pietiekam apmulsis, lai Niats vairs šobrīd nespēlētu, jo izskatās Māris viena līguma, tas ir viss izvišķītas lietēm. Vainis Žulis ir blāk līderiem, Vladimiram Kiškornā. Vismierīgākais braucējs, kurš netaisīja nekādas ziemas atšķirībā no visiem pārējiem pamanījies un mazais polo, ja lieta pārējo problēmas ar tehniku, jo arī BMW palīdz tiek lēnāks. Kaut gan neizsadzīt, varbūt, ka vienkārši tiešām uz braukšanas mēģina tas viss. Vienbrīd likās jau, ka vadījumā Kiškornā pārsvars ir ļoti iespaidīgs par pārējiem konkurentiem. Tā tik izskatījās. Jūs ir līderis un domāju, ka šī līdera braucina līdz finišām. Neapgājas un tā baigi neizcēdās, bet kaut kā izrādās, ka viņš jau vadošajā. Tātad Vainis Žulis sasniedz finišu pirmajā vietā, Vladimīrs Kiškornā ir otrajā pozīcijā, atpalīt atbrauks arī Māris Ločmelis trešajā vietā. Ir izdarījuši atpalīt Māris Ločmelis tuvojas finišā. Plavārdīgs uz mašīnu. Plastmasas elementi, tas nav nekā.